Inflācijas mērīšanai izmanto tās augto patēriņa grozu. Lai arī izdevumi katram cilvēkam ir citādi, ir izveidots nosacīts iepirkumu grozs, kas atspoguļo valsts iedzīvotāju vidējos izdevumus precēm un pakalpojumiem. Šobrīd cilvēki Latvijā visvairāk naudas tērē par pārtiku, mājokli un transportu. Patēriņa groza struktūru ietekmē cilvēku ienākumi. Jo mazāk naudas ir cilvēkiem, jo procentuāli lielāku daļu patēriņa grozā ieņem pirmās nepieciešamības izdevumi. Piemēram, 90. Gadu sākumā cilvēki pārtikai tērēja pusi no saviem ienākumiem. Šobrīd pārtikas preču īpatsvars mūsu patēriņa grozā ir trešais augstākais Eiropas Savienībā, bet kopš 90. Gadiem tas sarucis divas reizes. Lielāks pārtikas īpatsvars patēriņa grozā nozīmē, ka, piemēram, augot pārtikas cenām pasaulē, Latvijā to kāpums inflāciju ietekmēs vairāk nekā bagātākās valstīs.